mans sapnis jau būtu profesionāls basketbols. Man arī patīk vispār izbaudīt to basketbolu, to spēli. Gribētu spēlēt izlasē kādā. Jā, arī profesionālāk. Varbūt tik profesionālāk. Kaut kādā klubu. Koledžā varbūt tika, tad paspēlēt koledžas basketbolu. Un, protams, jau var tikt augstāk. Jā, pats augstākais jau NBA. Protams. Jā, protams, kurš negribētu. Liena Jansone pēc profesionālās karjeras beigām kļuva par basketbola treneri un šobrīd strādā Juglas basketbola skolā. Savas zināšanas, kas gūtas spēlējot valsts vienībām, komandās Eiropā un tostarp studējot ASV, Jansone tās cenšas nodot jaunajām basketbolistēm. Covid ļoti daudz ko iegrieza un noņēma. Noņēma daudz spēļu pieredzi, noņēma sacensības, noņēma minikausas. Tāpēc, man liekas, arī viņas ir tik žiperīgas un tik azartiskas, jo viņām nav bijušas spēļu pieredzi. Tā kā, jā, viņas ir tagad ir tās pirms fināla posmas. Izglītības faktors basketbola saimē jau vairākus gadus bijusi kā prioritāte. Arī jaunatnes čempionāta nolikumā paredzēts, ka fināla sacensībās drīkst spēlēt tikai sekmīgi basketbolisti. Šobrīd Liena iesaistījusies Latvijas basketbola savienības projektā, kas veido organizētu sistēmu, kas palīdzētu jaunajiem basketbolistiem pēc vidusskolas iespēju studēt ASV vai arī kādā no Latvijas universitātēm. Sports jau nebūs visu mūžu, bet tā izglītība tev pēc tam to savu dzīvi tev nodrošinās. Mēs mēģinām palīdzēt jauniešiem, vairāk jau tomēr vecākiem, viņus informēt, viņus dot viņiem šo informāciju, ko tad pēc 12. Klases jaunieci var darīt. Un tāpēc arī viens sauklis ir basketbols, ir izglītība. Kad iesaistījušies šajā projektā, izrakstīju visus, kas ir Amerikā, izmācījušies, nu saraksti ir četrās lapās vēl un vēl un vēl. Tā kā, ir daudzi, un mēs arī noteikti iesaistīsim šos cilvēkus kā alumni, kas ir pabeiguši, kas var palīdzēt ar šo informāciju. Ja? Piemēram, kāds gribēs nokļūt Amerikā, tur Ņujorka štatā. Kurš ir mācījies Ņujorkā? Ja? Kāda vide, kādi cilvēki, ar ko rēķināties? Un tie būs arī mūsu tas palīga līdzeklis, kas šo informāciju dos gan jauniešiem, gan vecākiem. Kad nezinām, kā mums beigsies sportista karjera. Mēs varam spēlēt līdz 30 gadiem, līdz 35, līdz 24. Bet, ja tev ir iespēja pēc 12. Klases ar basketbolu sadabūt bezmaksas izglītību, tu esi to pelnījis, tas ir jāizmanto. Un tajā programmā mums būs visi, kam tam ir gājuši cauri. Ja būs kādas problēmas, mēs uzvanīsim kādam, un mēs zinām, ka viņi palīdzēs. Tā kā droši galvenais jauniešiem nenobīties un izmantot. Ir basketbols, ir izglītība, un tad viss būs. Super. Arī vieglatlētiem Amerika pēdējos gadus ir kā loģisks solis turpināt savas sportiskās gaitas, apvienojot tās ar studijām augstskolā. Dāmu trīsoļu lēkšanā no 10 šīs sezonas labākajiem rezultātiem Latvijā 6 pieder meitenēm, kuras studē ASV. Viena no viņām ir Klinta Bļusina, kura ar saviem rezultātiem piesaistīja Lamāra universitātes uzmanību. Universitāte nodrošina pilnu stipendiju un iespēju pilnveidoties gan sportā, gan akadēmiskajā laukā. Mēs 6:00 ceļamies un ejam uz stadionu. Tad mums ir tāds rīta izvingrināšanās. Tad es eju uz lekcijām, kas ir līdz kaut kādiem 11:00, 12:00. Un tad es gatavojos uz otru treniņu. Un pēc tam pēcpusdienā tie 5-6 un brīvi. Un tā kā tā diena nav tik pilna, kā varbūt tā būtu šeit Latvijā, jo te atkal jānoliek laiks, kamēr es braukāju, kaut kur tas darbs pats. Lai tikai nodarbotos uz sportu 24/7, tikai sports. Nu, labi papildus ar tā ēšanu, un kas ietilpst tajā, lai kļūtu par tādu profesionālu sportistu. Es tā neredzu, jo es arī gribu to izglītību, un es gribu arī pēc savas sportiskās karjeras beigšanas gribu kaut kur iznākt un kaut ko saprast. Es ir paskatīties, cilvēki arī strādā, cilvēki arī kaut ko dara, izņemot sportu. Savus gadus ne nolauza, bet izkoda cauri tam visam. Nu jā, ne. Šī ir tā valma mater. Šitā ir tā māja. Jā, nu, īstā fakultāte sanāk no otras puses, ieja enerģētikas elektrotehnikas fakultātē. Jā, pamatā šitā māja. Jā. Kā šķēpā, ka tu redzi to savu punktiņu un
trāpiņā, kurš bija tāds līdzīgs tev priekšmets? Lepnums bija, man liekas, ķēžu teorija. Tas bija labais. Tur bija tā, ka bija reāli lepnums pēc tam, ka tu tos visus trīs mājas darbus nodod, kas ir normāli biezuma mapes. Un ir pareizi. Baigi labi. Riktīgi labi sajūta pēc tam bija. Viens no šī brīža perspektīvākajiem Latvijas šķērtmetējiem un sezonas vicelīderis Patriks Gailums pēc vidusskolas beigām nolēma palikt Latvijā un studēt Rīgas Tehniskajā universitātē. Iesaistoties RTU sporta klubam, Patriks ieguva sporta stipendiju, pateicoties augstvērtīgiem rezultātiem šķērtmešanā. Protams, tas paņem enerģiju dabīgi. Par to laikam nav baigo šaubu, bet nu, mācēt, tas arī iemāca sadalīt gan to savu laiku, gan to savu enerģiju, es teiktu. Tas nav ļoti viegli, jā, tas nav tā, ka tu vienkārši nu, aizēji pasēdi, jā, bet tas ir izdarāms, tas ir darāms. Nu, ja ir tā vēlēšanās, ir tas mērķis, tā kā nofinišēt to visu pasākumu, tad tas ir izdarāms. Un ir sevišķi sportistam, kurš jau tā darbojās uz principu, ka tas iesāktais darbs ir jāpabeidz. Šeit mācīties bija izaicinoši, bet tas tajā pašā laikā bija viens no tiem iemesliem, kāpēc man patika šī programma. Jo tā no manis prasīja citu manu pusi, kuru es varbūt ikdienā nevarēju tā nu, bieži atspoguļot. Es daudz ko iemācījos, es satiku daudz dažādus cilvēkus, un tas man uz vairākām lietām pavēra tā kā jaunu skatu dzīvē.